meitene arī vēl tad ar lampiņām un tad tieši tā kā pagalmā iederētos. Mini Ziemassvētku versija. Bet no dažādām pasaules āriem atgriežamies pašmājās un turpināsim ar interviju par veselību. Zāļu cenu reforma, vēžu skrīninga programma, bērnu vakcinācija vai sabiedrības ziedojumi kā pēdējā cerība smagu saslimšanu gadījumā. Risināmu jautājumu veselības nozarē, kā jau ierasts, ir daudz. Jā, un ko un cik lielā mērā no problēmu jomām spēs atrisināt nākamā gada budžets? Par aktualitātēm izveicāsim veselības ministru Hosamu Abumerī. Labrīt. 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 Sāksim ar budžeta samazinājumu. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam ir izskanējis, ka tam nākamgad būs par 1,6 miljoniem eiro mazāk, un tas nenoliedzami uzreiz arī nozīmē darba organizācijas izmaiņas. Nu, piemēram, mums arī minēja, ka varētu samazināt brigāžu skaitu nakts stundā. Kā jūs teiktu, vai tas ir neizbēgami, ka būs jāsamazina budžets? Nē, es gribētu paskaidrot nedaudz par to, jo tas bija jau plānot jau kopš 2018. Gadā NMPD pieņem daudz plāni un stratēģija, ko vajag realizēt nākamā perioda. Nu, ņemot vērā to budžeta šobrīd grūtības, tad ja vajadzētu realizēt, teiksim tā, divi gadu laikā, nu, piemēram, nākamā un aiznākamā gada, tad tik realizēt ātrāk. Tas ir viss. Un līdz ar to, tas kopš 18 gada īstenībā ir 10 jauni brigāžu punkti. Tad mēs nesamazināsim to punkti, tik samazināt tikai tādi brigādi, kur ir 3 cilvēki uz diviem, jo gada sākumā un pagājušā gada mēs saņēmām no Eiropas fondas daudz jaunas mašīnas, ko jūs redzat tagad brauc par Rīgu, tādāds mazas kompaktmašīna, kur vispār ir uztaisīt, teiksim tā, priekš diviem cilvēkiem. Un tā arī ir Eiropas daudz valsti, kur brigādi ir divi cilvēki. Un ja nepieciešam, teiksim, avārijas vietā vai tam līdzīgi, tad viņi zvanīs vēl papildus. Un šī stratēģija bija jau pieņemta daži gadi atpakaļ, bet tagad mēs sākam realizēt. Ja vajadzētu realizēt, teiksim, 30 brigādu vienreiz gadā, iespējams, vajadzētu tagad vairāk, ātrāk, jo nepieciešams tomēr to naudu virzīt, piemēram, drošība šajā jautājumā. Ja mēs runājam par tiem piemēriem, kā ir citvieta pasaulē, citvieta Eiropā, arī NMPD vadītāji mums intervijā norādīja, ka citvieta ir arī viena cilvēka. Jā. Jā. Vai tas arī varētu būt tas, uz ko mēs virzamies? Uz vienu cilvēku nē, mēs neejam uz vienu cilvēku, bet mēs ejam uz tā saucamā paramediks. Tad ir mediks, kurš ir, piemēram, ārstpalīgs vai ārsts vai tam līdzīgi, bet tur arī ir šoferis, kurš kļūt par paramediks, jo viņš aizies konkrētu kursu, praksi, izglītības kursu, kas likt viņu ne tikai vadīt mašīnu, arī palīdzēt to ārstniecības personu, kas brauc kopā. Nenējam šobrīd vai nenējam vispār nekad tajā lauciņā? Jūs sakat, ka tā mēs nedarīsim. Vienu cilvēku brīdā. Vienu cilvēku, nē. Šobrīd es neredzu tās iespējā. Nu, es nezinu, ka, lai to pieņemt lēmumu, tad ir jābūt tādu personālu trūkumu ļoti. Patreiz mēs redzam, ka, piemēram, Rīgā ir trūkums vairāk. Mums ir trūkums, teiksim, Kurzemē. Mums ir vairāk brigādi, piemēram, vai vairāk cilvēku personāli ir Latgalejā. Tāpēc tas ir stratēģija plāna, lai arī, ja godīgi runājam par drošību jautājumu, šeit ir tieši saistīt, ka mums ir jābūt visi Latvijas iedzīvotāji to brigādi, plāni un kārti, lai mēs varam tikt laicīgi. Un šeit nav jautājumu par trim vai diviem cilvēkiem. Labāk, lai būtu punkti, lai būtu divi cilvēki, lai būtu to skaitu iedzīvotāju atbilstoši Eiropā. Mums patreiz, piemēram, Latvijā vidēji ir 9500 uz vienu brigādu. Lietuvā un Igaunijā no 13 līdz 18 tūkstoši. Nē, es saprotu, tā kā mēs mēģināsim salabot to cilvēku, kurš var, piemēram, iet no 3 brigādi un palikt 2, viņš var piedāvāt darba cita vieta, kur mums trūkums ir. Ja. Tad šis plāns bija jau agrāk laicīgāks par to, ka jāmaina šis pats gan hospitalizācijas tā schēma, gan brigāžu princips, bet tad tas bija jau iepriekš arī plānos, ka līdz ar to rukstas finansējums, vai tas ir kaut kas cits? Nu, es domāju, tas, ka tas apdraud darbinieku skaitu? Logiski, ka šī finansējuma tad virzīt kaut kur citur, tā ir efektivitāte. Mums arī jābūt efektīvi, ja mums ir iespēja, mums ir jaunas mašīnas, mums ir aparatūras, es pats arī biju, tur jau vispār ļoti viegli, nav tā kā agrāk, piemēram, vajag viens cilvēks tikai nes aparatūra, viens brauc un viens ārstē. Bet tas nenozīmē, ka būtu jāatlaiž darbinieki, viņš varēs pārlikt uz vietām, kur trūkst. Darbinieki tik virzīt, kur ir nepieciešama vairāk, piemēram, Liepājā mums ir nepieciešama papildus brigāde, tad tā vairāk cilvēki. Rīga pie Rīga mums ir trūkums.
Un šobrīd ir trūkums. Ja? Līdz ar to ir jābalansē, lai visa Latvijas iedzīvotāja tiešām konkrēti brigāde tiktu laicīgāk. Mēs gribam samazināt to laiku arī. Ja? Un līdz ar to bez tādi plāni mēs nevaram virzīt uz priekšu. Un tāpēc sanāk, tā, ka tā šobrīd tā ekonomikas situācija valsts nav laba, un līdz ar to mēs vienkārši ātri tik vajag ieviest. Pabeidzot tēmu par tā saucamajiem ātrajiem vai degvielas cenas arī tiek ņemtas vērā, jo mēs ar Lienu Cipuli, kad runājām, saprot, jau šobrīd ir tā, ka reizēm degviela ir pēr akcijas nāk klāt. Nākamā gada budžeta ir paredzēt gan degvielas, gan arī personāla stiprināšanā. Tā kā NPD, ņemot vērot drošības jautājumu, tik arī piešķirt iezīmēt jauna budžetā, man liekas 2,8 vai 9 miljonu, tas, lai to stiprināt personāliem, lai arī atrisināt problēmu, kas ir. Tā kā nav tā, ka mēs tikai ņem to miljonu tagad uz to 15 miljonu, ko finanšu ministrs prasīja, lai iet drošības budžetā. Bet tomēr arī nākamā gada tik iezīmēt papildus finansējumu, īpaši personāliem. Par personāliem arī runājot par minimālo algu slimnīcās vai iespējama algu celšana, tas šobrīd ir vēl jautājums dienas kārtībā? Mums jau bija, mēs kabinet pagājušā nedēļa vai es pagājušā, kad mēs runājam par to, ka tā ir ka viena daļa no darbiniekiem slimnīcas tika pacelt to minimālo algu, to starpību, un vienkārši slimnīcas paprasa, vai var atrast to budžeta, kā mēs varam dot budžeta, lai kompensēt. Patreiz, diemžēl, nav iespējams. Līdz ar to, kā es saprotu, nu tomēr slimnīcas ir no savējas līdzekļi, vajag cēt to nelielu starpību algas, bet nu redzēsim, mēs vēl esam, kā sākā, nu budžeti vēl nav pieņemti līdz galām, un mums ir jau daudz diskusijas, un es arī visu laiku runāju ar kolēgiem, ka veselības aprūpe ir arī drošības jautājumu valsts, tas tā kā līdzīgi iekšlietu, līdzīgi aizsardzība. Nu to, sapcīt, bija diskusija, ka daudzas jomas mēģina savu svarīgumu zem drošības palikt, bet premjera diezgan stingri teica, nē, nu mēs paliksim pie konkrētā. Premjera nesaka, ka veselība nav drošība, daļēji ir, nu, ka NMPD, piemēram, tik piešķir naudu, tad kiber uzbrukumi arī, piemēram, IT arī ir piešķir naudu, piemēram, zāles, nu, kompensējam medikamentu sarakstu, mēs paplašināsim ar visu to nākamā gada, jā. Mums ir iezīmēt 21 miljonu eiro, kur liela mērā aiziet onkologiju, un viena daļa mēs gribam gan arī cukurdiabēta grūtniecēm, gan arī rētas slimības kaut ko dod. Ja. Tā kā tā ir prioritāte, un prioritāte, manuprāt, šobrīd, mana prioritāte, kā ministra no pirmā diena, bija par to, ka ir jābūt, jāpalien kompensējam medikamentu sarakstu katru gadu. Un to es turpināšu arī, ja budžeti ir tik, kā ir, ka šobrīd. Jo šī ir tieši, kas visvairāk, ko Latvijas iedzīvotu just. To medikamentu. Viņš ir lētāk vai viņš var pieejamāk, un tad tā arī ir patieši. Jo es būtu ļoti godīgs, jo nevar arī ar 20 miljonu, ja es likšu, piemēram, pie izmeklējuma samazināt rindu. Tik un tā rinda nav iespējama uzreiz samazināt. Bet zāles, ja mēs tiksim tur, pacienti uzreiz dabūja to sajūtu, ka viņam ir zāles, ka viņam ir lētāk, ka viņam ir labāk. Par onkoloģiju, jo pieminējāt vēža ārstēšanu Latvijā, nu tie akūtākie pāris punkti, kas ir šobrīd dienas kārtībā un ko izdosies? Šobrīd, šodien būs ļoti labs lēmums. Šodien to, ko mēs apsolam, ka oktobrī mēs palielināsim individuālo ārstēšanas kompensācijas no 14 tūkstoši uz 30 tūkstoši. Mēs zinām, ka viena daļa no cilvēki, kur viņu diagnoze vai konkrēti medikamenti nav registrēta vai nav kompensējuma saraksta, viņi var iesnikt NVD. Vienmēr bija tā lielā sāpes par to, ka tas 14-15 tūkstoši gada nav nepietiek. Nu, labi, tagad 30. Tagad jau šodien mēs pieņemsim ministra kabinetu, ka viņš būs 30 tūkstoši. Ar screening programmām plašāks piedāvājums arī paredzams tajā jomā, vai te jāskoncentrējas uz esošo? Mēs screening, Latvijas iedzīvotāji jāsaprot, kā screening ir atsevišķi kodi, un viņi vienmēr bez kvotām.
Tātad, jebkura laikā, arī, kad ir tik samazināti kvotas vai ir gāras rindas, uz skrīningu vienmēr ir atsevišķi kods un atsevišķi procedūras, kā, piemēram, endoskopija, resnazānas vēzes profilakse, kā, piemēram, mamografijas, prostās vēzes. Šī ir programma, kur vienmēr ir budžet iezīmēt naudu un nav tā, kā ļoti ierobežot. Jā. Līdz ar to mēs gribam palielināt to skrīningu līdz Eiropas Savienības vidējā līmenī, kas ir 70%. Mums ir dažādi programmi no 25 līdz 55%. Un tāpēc mēs pagājušā nedēļa un Latvijas televīzija arī parādi panorāmā, mums ar SPKC bija tāda ļoti skaista akcija, kur arī pazīstami cilvēki zvana uz mājām par kāpēc, vai jūs biet uz to, vai jūs dariet un tā tālāk. Tāpēc šī ir jautājums, ko Latvijas izvēlēt vajag saprot, ka prevencija, laicīgi atklāt problēmu ir labāk nekā pēc tam ilgu ārstēšanu ar komplikācijām un arī, protams, maksā valsti vēl vairāk. Nekā, piemēram, agrīna stādī. Kāda loma un atbildība dažādu diagnožu gan noteikšanā, gan ārstēšanā, gan arī sabiedrības veselībā tiek uzlikta šobrīd uz reģionālajām slimībām? Slimnīcām. Reģionālajā slimnīcā īstenībā šobrīd mēs gatavojam nākamā gada ziņojumus. Mēs sākam runāt tagad ar reģionālās slimnīcas par tā saucamā sadarbība ekosistēma ar universitātes klinikas. Jā. Ko tas nozīmē? Nozīmē, ka mēs gribam ieviest pakāpeniski, teiksim, Skandināvi vai Somijas sistēma, kas saka, ka reģionāla slimnīca ir jābūt tādā līmenī līdzīgi Rīgas universitātes klinikas. Tad, respektīvi, vienu ekosistēma, kur es esmu pārliecināti, ja es esmu Liepējas slimnīca vai Daugavas slimnīca, piemēram, onkologijas centra vai Stradina, tad es zinu, ka tā vārlīnijas, tā ārstēšana, tā ārstniecība notik vienā līmenī, vienā līdzīgi pakalpojums. Un šī ir ļoti būtiski, tāpēc mēs tagad arī ar veselības inspekciju mēs strādām, ar slimnīcām, ministrija eksperti, ar PVO, Pasaules veselības organizācija, lai mēs redzam to pakalpojumu, kas ir nepieciešam, lai katru slimnīcu lai būtu īpaši, ja ir speciālisti. Nu, patreiz situācija ir tā, ka mums ir daudz vietas, it kā speciālisti uz papīriem, bet viņš fiziski nav visu laiku. Un līdz ar to gan kvalitāte nav labi, gan arī piemības nav baigi laba. Nu, mēs tikai varam turēt rošanā ar jums kopā īkšķus par to, lai viss, kas labais jau ir iecerēts budžetā, nesaļogās un iespējams vēl kāda iniciatīva ir izdodas tajā iekļaut un tad jau, protams, izpildīt visas ieceras, kuras, kā minējāt, jau no ministrēšanas sākuma posma, kā prioritāras noteiktas un soli pa solim šķietināmas. Paldies par sarunu. Paldies. Veselības ministrs Hosams Abu Meri. Šobrīd 8:12 dosim vārdu Ilzei. Laikapstākļu joma.